Labdien! Tātad es esmu Jaunatnes starptautisko programmu aģentūras projektu koordinātore Ligita Pāruma. Mans darbs pārsvarā ir ar projektu gala atskaitēm Erasmus un Eiropas solidaritātes korpuss. Tā, es saprotu, ka zālē sēdošie ir jau satikušies ar vai Erasmus vai Eiropas solidaritātes korpuss. Viņi zina, kas ir mobilitātes rīks, tā ir atskaišu platforma Eiropas Savienības programmā. Kur iesniedz atskaits. Es ilgi nekavēšos šeit. Mocikot, tiklīdz tiek noslēgts dotācija līgums, tā arī dotācijas līgumā, uz dotācijas līgumā nosūtīto e-pasta adresi tiek atsūtīta saite. Viņi jau tā saite ir pieejama mūsu mājaslapā. Uz norādītos kontaktpersonas adresi, e-pasta adresi tiek nosūtīts logins un parola, kā var pieslēgties mobilitātes rīkam. Un šeit tiek ievadīti visi dati par projektu dalībniekiem, projekta nosaukums, projekta ilgums tiek ievadīts ceļa distances dalībniekiem, tur aprēķinās kabatas nauda brīvprātīgā darba veicējuma, arī dienas nauda. Var sakot, visa informācija tiek ievadīta šeit mobilitātes rīkā. Un šeit arī tiek sagatavota projekta gala atskaita. Tas ir tikai tāds ieskats. Atskaita mobilitātes rīkā ir jāiesniedz 60 kalendāro dienu laikā pēc projekta beigām. Atskaita ir jāiesniedz termiņā, jo, ja tiek kavēta galvā atskaitas iesniegšana, tā var atsaukties, teiksim, uz dotācijas priekšfinansējuma maksājumu kādā no nākošajiem projektu raundiem, tad tiek iesniegts jauns projekts. Ja ir kaut kādas problēmas, projekta koordinātors vai likumiskais pārstāvs vai cilvēks, kurš nodarbojas ar atskaitas iesniegšanu, ir apslimis vai atrodas ārpus valsts kaut kādā komandējumā svarīgā kaut kādā vietā, un tad ir jāsaskaņo ar aģentūru šī te. Teiksim, to kavējumu, arī projektu pagarināšanu, visas lietas, ko jūs darat ārpus dotācijas līguma nosacījumiem, ir jāsaskaņo ar aģentūru. Tas ir svarīgi, kad iesniedz atskaita. Atskaitē ir jāpievieno likumiskā pārstāvu parakstīta deklarācija, norādot skaidru vārdu un uzvārdu latviešu valodā ar mīkstinājumu un garumzīmēm. Nu jā, un visām atskaitas sadaļām ir jābūt aizpildītām. Ja kaut kas neatiecas uz attiecīgo projektu, tur ir jāierakst vai nulis vai ENA, tas nozīmē nav attiecināms. Lūk, kas ir svarīgi sākās jau sadaļa, teiksim, par ārkārtas izmaksām un atbalstu dalībniekiem ar īpašām vajadzībām. Par šīm te izmaksām ir jāpievieno gala atskaitē izdevumu pamatojušie dokumenti 100% apmērā, jo šīm izmaksām, nu, viņas ir radušās faktiski, un viņām ir jāatspoguļo visas tās izmaksas, kas ir reāli notikušas. Jā, tad mobilitātes rīkā visas sadaļas ir jāaizpild, visām sadaļām ir jābūt aizpildītām. Jābūt arī projektu kopsavilkumam jābūt aizpildītām angļu valodā, ja visa atskaita ir latviešu valodā, bet ir daļa kopsavilkuma, kas ir jāaizpild angļu valodā. Jābūt pievienotām saitēm, visām fotogrāfijām, dalībnieku, Facebook, teiksim, lapas, kur viņi ir pildījuši, dalījušies ar savām saitēm, partneru organizāciju, tīmekļu vietnes, vēlams pievienot videofilms, ja ir uzņemts, ja ir kaut kādi vietējā presē, vietējā laikrakstā raksti bijuši par projektu, kur jaunieši īstenojuši apmaiņu. Šo vēlams visas saites pievienot, ja nav, teiksim, internetā pieejam šīs saites, var Google Drive diskos glabāt un pievienot, nosūtīt mums saiti. Pēc kad publicāt ir svarīgi, jo Eiropas komisija arī mums prasa no katrā programmā jauniešu apmaiņas, brīvprātīgais darbs, solidaritātes, kas ir kiekšana divi projekti, vai jaunatnes un politikas veidotāja dialogu projektos prasa piemērus. Un tas ir ātri, mēs varam norādīt saiti, kur to var viegli pieejam paskatīties. Vēl gribu atzīmēt, ka projekta lietas un visi saistītie dokumenti ir jāatglabā projekta īstenotājiem 5 gadus pēc projekta beigām. Lūk, te ir visi stāstīji, kas ir jāpievieno organizācijas likumiskā pārstāva parakstīta deklarācija, īstenoto aktivitāšu laika grafiki, ar paraugus var atrast JSPA mājaslapā, ir jāpievieno dokumenti budžeta pozīcijās ārkārtas izmaksas, atbalsts dalībniekiem ar īpašajām vajadzībām un projektu redzamības un rezultātu izplatīšanas aktivitāšu pārskats. Nu, lūk, te arī tā īsumā ir uzskaitīts tās kļūdas, kad nav pilnīgi aizpildīta gala atskaita, bieži vien tiek viņi kopēti no projekta pieteikuma, kas ir nākotnes formā, bet ja projekts ir noticis, tad būtu atskaitēji, nevis būtu, bet ir jābūt pagātnes formā.
nav pievienots projekta kopsavilkums angļu valodā, nepilnīga gala atskaita. Tas nozīmē, ka nav pievienots šīs te presas relīzes, publikācijas un nekorekti aizpildīta finanšu daļa. Nav ārkārtas izmaksas pierakstītas tiem dalībniekiem, uz kuriem viņas attiecās. Viņas attiecās, teiksim, vīzas ir ārkārtas izmaksas ar vīzu saistītās izmaksas un iepriekš plānošanas vizītes, kas ir jauniešu apmaiņas programmās. Ir dalībnieki, kurus attiec tikai uz konkrētiem dalībniekiem, uz visiem tās neattiec. Tiek ierakstīti tikai kopsumu, teiksim, 500 eiro, bet viņi ir jāsadala uz atsevišķiem dalībniekiem. Tā ir kļūda. Un netiek pievienots korekts valūtas kurs, ja ir, teiksim, kaut kādi pirkumi vai maksājumi notikuši valstīs, kur nav, kur netiek lietots eiro, aprēķina pēc Latvijas bankas, centrālās bankas valūtas kursa, ja čeks ir piemēram 1. Janvārī, tad valūtas kursa ir jārēķina pēc iepriekšējās dienas, tas būtu 31. Decembris iepriekšējā gadā. Un arī netiek korekti noformēti izdevumus pamatojušie dokumenti, līgumi, rēķini, pavadzījums, elektronisko kasas aparātu, čeki. Uz visiem dokumentiem ir jābūt norādītam projekta numuram vai nosaukumam. Jo, ja biedrība vienlaikus realizē vairākus projektus, lai šos te izdevumus pamatojušos dokumentus var identificēt pret katru projektu, nevis, nu, teiksim, visi vienā čupā, vienā mapē un paši nesaprot, un, teiksim, atbraucies pie pārstāvju kaut kādā audita vizītē, uzraudzības vizītē, nu, paši īstenotāji nevar saprast, kas ir kas un tā. Jā, un publicitātes prasības. Jā, kad maksājumiem ir jābūt vērtiem no projekta valsts kasas konta, kad jābūt norādītam projekta līgumam un vai numuram, rokas grāmata ir pieejama JSPA mājas lapā. Nu jā, un jebkuras izmaiņas ir jāsaskaņo rakstiski ar JSPA, un visi, teiksim, dokumenti ir jāvāc no brīvprātīgiem vai no jauniešu apmaiņas dalībniekiem, lidošanas, iekāpšanas kartes, ceļa biļetes vai brauc ar vilcienu vai ar autobusu uz notikumu vietu. Viss šīs te biļetes ir attaisnojami dokumenti, tie ir no brīvprātīgajiem. Ja viņi nevēlas dot oriģināli, tad ir jāņem kopītā, ir jākopē tulīt, jāpievieno projektu lietai un nu, tā. Nu jā, paldies. Viss, paldies par uzmanību. Jā, es turpināšu par Izglītības un zinātnes ministrijas jaunas politikas valsts programmu. Es nedaudz pavisam īsi ieskicēšu, kas tas ir, un, teiksim, lai nonāktu līdz atskaitējiem, noteikumu pārskatam, tad jāsaprot, nu, teiksim, tas ceļš viss pēc kārtas. Tad valsts programma ir ministrijas izstrādāt īstermiņa plāns vienam gadam, kas nosaka galvenos tādas prioritātes un uzdevumus, kas būtu jāveic valsts līmenī darbā ar jaunatni. Un ministrija katru gadu apstiprina šo programmu uz vienu gadu. Programmā tiek tad noteiktas galvenās sadaļas un apakšsadaļas, un tiek noteiktas prioritātes, kādas ir valstī noteiktas attiecībā uz konkrēto gadu. Ministrija izstrādā valsts programmu, balstoties uz analīzi par iepriekš veikto, balstoties uz ilgtermiņu plānu 16. un 20. gadam, sadarbībā citām institūcijām, biedrībām un sabiedriskām organizācijām un citām valsts institūcijām. Piemēram, prioritātes 20. Gadam ir veicināt darbu ar jaunu sistēmas vienmērīgu attīstību Latvijas teritorijā, otrkārt stiprināt un paplašināt darbu ar jaunu nozīmi un veidus. Tad ir sekmēt jaunu organizāciju darbības attīstību un sadarbību ar valsti un pašvaldībām. Un veicināt 11 jaunatnes mērķu ieviešanu saskaņā ar Eiropas Savienības jaunatnes stratēģijā 19.27. Gadam noteikto. Tātad visas šīs prioritātes ir savstarpēji saistītas, viņas tikai nevar nodalīt, un balstoties uz šīm prioritātiem tiek izstrādāti tātad sadaļas un apakšsadaļas. Tātad valsts programmā tiek noteikts līdzekļu sadalījums no valsts budžeta, un šo te sadalījumu, teiksim, nosaka arī atbildīgās institūcijas, kas to īsteno. Dažas apakšsadaļas īsteno ministrija, dažas sadaļas īsteno jaunatnes starptautisko programmu aģentūru, un var arī būt, kad īsteno kāds cits no institūcijām vai organizācijām. Un tad, lai piešķirtu šo finansējumu, mēs rīkojam atklātos projektu konkursu valsts programmas ietvaros.
Šeit ir uzskaitīti normatīvi akti, tātad, kas nosaka šo, nu, šo līdzekļu izlietojumu. Tātad galvenais jaunatnes likums, jā, kurā ir noteikts vispārīgais princips. Un tad ir specifiskie ministra kabineta noteikumi, numur 1243, kas nosaka jau kārtību, kādā tiek, nu, tagad, kā jāveica konkursus un kā tiek sadalīti līdzekļi. Tātad projektu konkursu tiek izsludināts, noteikti konsultācijas, vienu mēnešu garumā mēs rīkojam semināru. Tieši šobrīd ir izsludināts valsts programmas konkurss jaunatnes organizācijām. Konkurss ir sadalīts divās daļās. Vienā daļā var iesniegt tikai jaunatnes organizācijas, kas ir jaunatnes organizācijas sarakstā reģistrēts. Un otrā daļā šajā konkursā var iesniegt jebkura biedrība nodibinājums. Un otrā konkursa sadaļa ir vērsta uz jauniešu iekļaušanu un sociālās atstumtības mazināšanu. Tātad informācija pieejama aģentūras mājaslapā pie valsts programmas. Jebkurā gadījumā var interesēties, zvanīt, mēs izstāstam visu. Tātad pirmais ir sagatavošanās posms, kad mēs izsludinām konkursu, konsultējam. Tad ir projekta iesniegšana, mēs izvērtējam, apstiprinām projektus un slēdzam līgumus. Līgumos tiek noteikti galvenie principi, gan par projektu īstenošanu, gan par atskaitīšanos, gan arī par nu, visi principi, kas ir jāievēro, lai īstenotu projektu. Tātad valsts programmā projekta īstenotāji tātad ir pašvaldības, jaunatnes organizācijas un biedrības un nodibinājumi. Tātad par projektu noslēgumu pārskatu. Tātad, īstenojot projektu, jāņem vērā, ka nu, atskaitīja projekta noslēguma pārskats ir daļa no projekta. Tātad, jūs nu, uzņemoties saistības ne tikai saturiski veikt to, ko jūs vēlaties izdarīt, atrisināt kādu problēmu, bet arī, lai to visu kopumā veiktu un noslēgtu, tad arī noslēguma pārskats ir daļa no tā. Nedaudz par pašiem principiem īsumā, tātad, noslēguma pārskats ir jāiesniedz 10 darbdienu laikā pēc projekta beigām. Projekta noslēguma pārskatu veido tātad, sagatavotās veidlapas, tātad saturiskā un finanšu atskaites veidlapas un klāt pievienotie dokumenti. Tātad satura pamatojošie un finanšu pamatojošie. Satura pamatojošie tātad ir, nu, kā jau kolēģi teica, gan fotogrāfijas video izstrādātie materiāli un dalībnieku saraksts un daudz kas cits. Finanšu pamatojošie dokumenti mums ir jāiesniedz par izmaksām visas finanšu pamatojošo dokumentu klāsts. Tātad visi līgumi, pieņemšanas nodrošināšanas akti, rēķini, pavadzīmes un citi dokumenti. Projekta noslēguma pārskatu iesniedz elektronisku dokumentu formā, parakstīt ar drošu elektronisko parakstu. Visām izmaksām jābūt iesaistītām no projekta aktivitātēm. Un pavisam īsi ieskicējot, tātad atbalstāmās aktivitātes projektos biedrībām visbiežāk ir ka biedrība vēlas atrisināt kādu problēmu, ko viņa redz. Ja? Piemēram, vēlas atrisināt ar sociālo iekļaušanu saistītas vai ar kādas darba ar jaunu sistēmas izstrāde savā biedrībā vai jaunu biedru uzņemšanu. Un tad mēs atbalstam neformālās izglītības aktivitātes, kas ir, piemēram, mācības, pieredzes apmaiņa, dažādas ārdzīves aktivitātes un dažādas citas. Bet galvenais princips ir tas, ka visām izmaksām jābūt saistītām ar to, ar ko jūs darat nu, projektā. Šeit jūs redzat, šeit ir uzskaitītas visas projektā attiecināmās izmaksas. Šeit tās ir tās, ko nosakat iepriekš pieminētie ministra kabineta noteikumi. Un atkarībā no tā, kas ir noteikts valsts programmā, kāda ir specifika attiecībā pret katru konkursu, tad izstrādājot nolikumu, mēs to ņemam vērā. Un mēs varam iekļaut kādu vai arī nu, neiekļaut kādu no šiem attiecināmajām izmaksām konkursā. Un tad biedrības to ņemot vērā, tad arī sagatavo budžetu tām attiecībā par to. Varbūt es nelasīšu visu, jūs šeit redzat. Varbūt es par biežākajām kļūdām vai kur biedrības kļūdās, teiksim. Tad ir primārais princips ir tāds, ka mēs visu laiku aicinām, lai biedrība atrastu sev grāmatvedi vai finanšu konsultātu, kas var palīdzēt ar atskaitēm, jo atskaites nav vienkārši lieta, tur ir jābūt specifiskām zināšanām,
Tāpēc viens ir saturiski, ļoti labi, ko biedrības dara saturiski, bet atskaita ir daļa no visa projekta kopuma. Līdz ar to valsts programmā var paredzēt līdzekļus gan projekta vadītājiem, gan grāmatvedim, var maksāt grāmatvedim, var maksāt, jūs varat noalgot no projekta līdzekļiem, grāmatvedim, kurš jums palīdz projekta laikā gatavot jau atskaiti, jo finanšu dokumentu sagatavošana ir jāveic projekta laikā, jo pēdējā brīdī dokumenti pazūda, nav, un tas ir tas lielākās problēmas, īstenībā, ar ko saskarās biedrības. Tad valsts programmā ir tas, ka jāiesniedz ar visi dokumenti par visām izmaksām. Lielākās, teiksim, liekas, ka biedrībām lielākās sarežģītības nereti ir ar transporta izmaksām, ja, teiksim, kur ir, vēlas iegādāties degvielu, tad automātiski ir jābūt čekiem par degvielu, autopaturinājumu līgumiem, bet kas ir labā ziņa, tad mēs līgumam, ko mēs noslēdzam ar biedrību, pievienojam trešo pielikumu, kurā ir kas ir kā atbalsta materiāls, kur ir uzskaitīti viss par finanšu attaisnojumu dokumentiem. Tātad par katru sadaļu ir uzrakstīts, kāds dokuments ir nepieciešams. Agrāk mums bija atsevišķi metodiskais materiāls, bet kas nebija pārskatāms, tāpēc mēs viņu pārstrādājām un izveidojām kā līgumu pielikumu. Un katrā gadījumā, ja kādreiz ir kaut kādas nesaprašana, kad notiek projekts un jūs nezināt, kura dokumenta vajadzēs, mēs visu laiku aicinām, lai jūs zvanat, rakstat un prasat mums, vai šis ir vajadzīgs, vai šis būs attiecināms vai ne. Un tad mēs vienmēr konsultējam par to, kāds dokuments būtu vajadzīgs vai nebūtu vajadzīgs. Tās lielākās problēmas ir, tātad es jau minēju par transporta izmaksām, arī ar saistībā ar atlīdzības izmaksām ir, kad nepieciešami visi finanšu dokumenti, tad ar 7. pozīciju, ko preces un pakalpojumi. Tās ir tādas, ko es varētu ieskicēt tagad, bet tas galvenais princips ir tāds, ka mēs visu laiku cenšamies konsultēt, tiklīdz, un kā ir kaut kāda nesaprašana tā zvanīt vai rakstīt. Un svarīgi, lai biedrības, jo projekts to atļauj, ka finansējums atļauj, paņem grāmatvedis obligāti jāņem, jo ir grūtības, ir biedrībām ir lielas grūtības pašiem sagatavot, jo nav to specifisko zināšanu, tieši tāpēc. Jā, tas ir, tātad, projekta īstenotājs parakstā apliecinājumu, ka viņš neatgūs šo te PVN. Tad PVN ir attiecināms. Tad PVN ir attiecināms un iesniedzot atskaiti. Tas ir katrā līgumā atsevišķi jāprunā. Nē. Tad projektā var iegādāties preces. Preces iegādājas ar PVN un preces kopējā summa ir attiecināma balstoties uz normatīviem aktiem, kas nosaka, par PVN. Bet ja tu ir rakstīts izņemot gadījums, ja tas ir attiecināma. Jā, tas ir... Ja biedrība ir PVN maksātājs, tātad likums viņa atļaujumu... Jā, tātad pie atskaitas, ka jūs sniedzat atskaiti, jūs pievienojat tādu apliecinājumu, kur jūs parakstat, mums ir uzskaitīti punkti, jūs apliecinat, ka jūs viņa neatgūsiet. Jūs saprotat, jūs paši uzņematiet. Sociālajā uzņēmumā. Tik smalvis jums neatbildēšu tagad uzreiz tā, bet... Tur varbūt... Jā, bet tātad jūs... Mums pie atskaitas ir apliecinājums, ka projekta īstenotājs viņu neatgūst, tāpēc mēs viņu attiecinām. Tu visam īsumā. Tā, un četri tādi vispārīgie principi, jau ko es daudz teicu, tātad, apkopojot, tātad izmaksas ir attiecināmas, ja tās ir radušās izmaksas attiecināmības periodā, kas norādīts līgumā, izlietots vienīgi projekta mērķi un rezultātu sasniegšanai. Tātad jūs drīkstat iztērēt tikai to, ko jūs esat paredzējuši budžetāmē, kas ir apstiprināts. Protams, projekta laikā daudz kas mainās, īpaši jauniešu projektos, kur finanses var mainīties, aktivitātes var mainīties. Tāpēc mēs bijām ļoti elastīgi, ka mēs ļaujam līguma grozījumus un teiksim, var izmainīt apakšpozīcijas. Protams, nemainot projekta mērķi un būtību, pēc būtības. Jā, projekta mērķim ir jāsaglabās, jo viņš ir apstiprināts. Bet izmaiņas ir iespējamas, jo projekts ir dzīves organismas, kas var mainīties. Faktiski apmaksāts līdz projekta noslēguma pārskata iesniegšanas termiņam un iekļauts projekta noslēguma pārskatā. Uzskaitīts projekta īstenotāja grāmatvedības reģistros, identificējums nodalīts no pārējām izmaksām, pārbaudīts un pārmetots ar attaisnojumu dokumentiem. Jā, un tad tas princips ir, ka visi maksājumi jāveic no konta valsts kasē, tad katram projektam ir savs konts jāatver.
Un arī tāds nosacījums, ka uz visiem finanšu attaisnojumu dokumentiem jābūt līguma numuram vai projekta nosaukumam. Nu, ko biedrības dara, uztaisa zīmotiņu ar līguma numuru, vienkārši visu uzspiež, ja nevar uzspiest, uzraksta ar roku virsū uz finanšu attaisnojumu dokumentu.